Soli pa solītiem mazais augusts miezes audzinātājs vadībā apgūst kāpšanu pa īpašiem klucīšiem. Augusts uz Jūrmalas dienas centru nāk jau kopš tā atvēršanas brīža, un māmiņa stāsta, ka ieguvēji ir gan viņa, gan bērns. Bērnam ir jāattīstās, bērniem ir jānāk uz nodarbībām, bērniņš nevar sēdēt mājās tikai ar mammu un tēti un vecmāmiņu, bērniem ir jāapstās arī uz citiem bērniem, jāmācās kontaktēties, un bērniem ir jāsaprot tas, ka mēs iesim šodien uz darbiņu, mēs iesim strādāt. Dienas centrā bērniem ar funkcionāliem traucējumiem mantiņi ir daudz, un tas viss ir īpašs, jo bērni šeit savu rotaļām attīst aprūpas iemaņas, saziņas, prasmes un intelektu. Mums ir tāds brīvs režīms. Mums nav tādas nodarbības kā bērnu dārzā vai skolā noteiktā laikā pēc saraksta un grafika, un tomēr mums viņas ir. Bērniem, kam dakteri uzstādījuši nopietnas diagnozes, katra jauna iemaņa ir grūta darba rezultāts, un šāds centrs ir pirmais solis, lai nākotnē spētu integrēties kādā mācību iestādē. Šeit viņiem attīsti muzikālo dzirdi, izstrādā kustības, dažādas palīdz arī kā logopēds, tur ir speciālists runas, teiksim, tehniku runas, jo ļoti daudz bērniem ir arī runas traucējumi šiem, kam ne tikai kustības traucējumi ir. Tā kā viņš pirmām kārtām ir no veselības puses. Vajadzīgs visvairāk, ja? Divu mēnešu laikā kopš centrs vērs durvis to jau apmeklējuši 18 bērni, taču pilsētā šādu mazuļu ir daudz vairāk. 150 ir bērni, kuriem ir noteikti invaliditāte, kā arī mājas apmācībā ir bērni, un arī bērni, kuriem invaliditāte nav noteikta, bet ir veselības traucējumi, un viņiem grūti ir integrēties pirmskolas izglītības iestādēs. Jūrmalas dienas centra apmeklējumi bērniem ar funkcionāliem traucējumiem ir bezmaksas. Pirmos divus gadus tie tiks apmaksāti no Eiropas sociālā fonda līdzekļiem, bet pēc tam stafeti pārņems pašvaldību. Sandra Leitan, Andris Pants, TV Spektrs.